mēs pašlaik dzīvojam unikālā laikmetā. Unikālā laikmetā. Jau sākot no 1960. Gada mēs dzīvojam cilvēces vēsturē unikālā laikmetā. Jo notiek tas, ko sauc par demogrāfisko pāreju. Cilvēces iedzīvotāju skaits ļoti krasi pieaug, neredzēti krasi pieaug. Tā tas turpināsies līdz 2050. Gadam apmēram, kad 90 gadu laikā ļoti pamatīgi izmainīsies iedzīvotāju skaits uz mūsu planētas. Šī demogrāfiskā pāreja, protams, izraisa milzīgas sekas, milzīgas pārmaiņas. Un ir skaidrs, ka cilvēci ir nonākusi pie kaut kāda jauna lūzuma perioda, jauna lūzuma stadijas, kad mainās, kā saka, visa attīstības trajektorija. Visa attīstības trajektorija mainās. Vēsturnieki, humanitāro zinātņu speciālisti, sociālo zinātņu speciālisti, diemžēl demogrāfijai, jeb vienkārši sakot, iedzīvotāju skaitam, un tā ietekmēja uz kultūru, uz dažādiem kultūras procesiem, ir līdz šim pievērsusi ļoti maz uzmanību. Faktiski ir tikai divi cilvēki sastopami rietumu civilizācijas vēsturnieku skaitā, kuri ir savos darbos pieminējuši to, ka kāda nozīme ir iedzīvotājs skaitam uz attiecīgajiem notikumiem. Nu, viens no tiem, ir, protams, ir Werners Zombards, slavenais, vācu vēsturnieks, kura darbus es mazāk zinu, bet otrs ir Ortega y Gassets, José Ortega y Gassets, slavenais spāņu filosofs, kura darbus es, protams, zinu un vienu otru darbu zinu no galvas, un tieši Ortega y Gassets bija tas, kas man arī ierosināja pievērsties šai tēmai no tāda kulturoloģiskā viedokļa, jo visas tās parādības, kuras Ortega y Gassets apraksta savā slavenajā grāmatā par masu sacelšanos, viņš saista ar iedzīvotāju skaita pieaugumu. Tagad rodas pārliecība un jau nostiprināts, ka tiek priekšstats, un tāda diezgan stabila izpratne par to, ka viss mūsu dzīvē uz planētas ir atkarīgs no iedzīvotāju skaita. Demogrāfiskās pārejas teorija un realitāte, tā ir sfēra, kurā es esmu pilnīgs, kā teikt, profāns, jo šeit viss balstās uz augstāko matemātiku, uz teorētisko fiziku, tās ir formulas. Teorijas tik veidotas, ņemot vērā reālo situāciju, iedzīvotāju skaitas, statistiku, to tās ziņas, kas mums ir par iedzīvotāju skaitu. Viens no tiem, kas ir devis, acīm redzot, vislielāko ieguldījumu pasaulē demogrāfijas izpratnē, ir profesors Sergejs Kapica. Teorijas cenšas, protams, analizēt to, kas ir bijis, un cenšas analizēt arī to, kas būs. Nu, un Kapica secina, ka demogrāfija attīstās nevis līnijiski, kā saka, bet demogrāfija attīstās hiperboliski. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka nonāk, ka teikt, viss šis attīstības process līdz vienam laikam, un pēc tam sākās ļoti strauja augšupeja, ļoti, ļoti strauši kāpums. Un šis kāpums, šī hiperboliskā attīstība, sākās tieši 20. Gadsimta vidū, 60. Gados. Šīs teorijas, šie modeļi ir piemērojami tikai visiem planētas iedzīvotājiem, nevis atsevišķai teritorijai. Nevar šos modeļus attiecināt uz atsevišķu valsti, atsevišķu kontinentu. Viņus var piemērot tikai attiecībā uz visu cilvēci. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi un tas ir ļoti jauns moments, jo līdz šim demogrāfija nodarbojās ar atsevišķu valstu populāciju. Ļoti liels izmaiņas, protams, notiek 19. gadsimtā. Un sakarā šīm izmaiņām ir ļoti daudz kā interesantē. Līdz šai demogrāfiskai pārējai 1960. Gadā cilvēci attīstījās pakāpeniski lielā mērā. Līdz 20. Gadsimta vidū, protams, kopumā planētas iedzīvotāju skaits attīstījās samērā vienmērīgi.
Protams, 19. Gadsimtā samazinās jau ļoti pamatīgi iedzīvotāju skaita pieauguma laiks. Kā jūs minēju, ir vairāk komponenti. Un viens no šiem komponentiem ir šis laiks. Kā redzams, 130 gadu laikā iedzīvotāju skaits pieauga par 1 miljārdu. Nu, vēlāk mēs redzēsim, kā tas ātrums ļoti pamatīgi pieauga. Kāds bija galvenais iemesls? Galvenais iemesls bija demogrāfiskais sprādziens Eiropā. Kā Baltie cilvēki, acīm redzot visu savu pulveri, demogrāfisko pulveri, izšāva 19. Gadsimtā. Jo Baltu iedzīvotāju skaits 19. Gadsimtā Eiropā palielinājās 3 reizes 100 gadu laikā. 20. Gadsimtā nekas radikāli vairs neizmainījās, un no 20. Gadsimta vidus, no šīs demogrāfiskās pārējas, tieši otrādi balto cilvēku stāvoklis izmainās pavisam savādā. 20. Gadsimta sākumā konstatēja to, ko mēs šodien saucam par masu kultūru, masu sabiedrību, masu informācijas līdzekļiem, masu komunikāciju, masu cilvēkus galgalā. Radās šis epitets masu. Kas notiek 20. Gadsimta vidū? Pakāpenisko attīstību nomaina hiperboliskā attīstība. 1950. Gadā uz planētas bija 2 miljārdi iedzīvotāji. 60. Gadā, kā jūs redzat, nepilnu 10 gadu laikā jau par miljārdu vairāk, pašlaik ir jau 7 miljārdi. Maksimālā prognoze ir, ka 2050. Gadā būs 12 miljārdi, tātad vēl ievērojami palielināsies. Un vai arī 9 miljārdi, tā ir vidējā prognozē. Demogrāfiskās pārējas galvenās iezīmes ir, protams, ir attīstības laika saspiešanās. 19. Gadsimtā 130 gados pieauga par 1 miljārdu, trešais miljārds no planētas iedzīvotāju kopskaita tika palielinājās 30 gadu laikā, ceturtais miljārds 15 gadu laikā, piektais miljārds 13 gadu laikā un tātad 40 gadu laikā divas reizes palielinājās planētas iedzīvotāju skaits. Nu, šo laika izjūtu mēs uz sevi, kā teikt, pārdzīvojām visdažādākajā veidā. Viens no tiem ir, ka mēs tīri, ka te dzīvojām tādā stresa stāvoklī, neko nevaram paspēt un tā tālāk. Demogrāfiskā pārēja viss tas bums no 60. Gada līdz 2050. Gada notiek uz krāsaino rasu rēķina, uz citu rasu rēķina, uz melnās, brūnās, kā gribēt. Uz citu rasu rēķina. Demogrāfiskā pārēja tātad balstās uz citām rasēm, izņemot uz balto. Balto iedzīvotāju skaits tas neatspoguļojas. Baltās rases skaits nepalielinās. Principā viņš samazinās, var arī teikt, ka viņš stāv uz vietas, bet faktiski aizvadītie 20 gadi liecina īpaši Austrumeiropā, ka viņš pamatīgi samazinās. Dzimstības jautājums, tas, protams, ir viens no vissmagākajiem jautājumiem, un varbūt, ka pat vissmagākais jautājums priekš baltajiem cilvēkiem, jo baltajiem cilvēkiem bērnu vairs nedzimst. Nu, ir tā saucamais fertilitātes koeficients, tas nozīmē, cik vienai sievietai attiecīgajā vecumā vajag būt bērnu. Šis koeficients, ar šo koeficientu mēra dzimstību. Lai atražotu tautu vispār, lai atražotu rasu, ir, protams, vajadzīgs vairāk nekā divi. Divi uzskat, ka 2,3 ir jābūt vienai sievietei, tātad 2,5 bērnu vismaz ir jābūt, lai saglabātu kaut kādu līmeni. Tagad jau arī Latvijā zinām un lasām gandrīz katru dienu, ka iedzīvotāju sastāvs noveco, ka ir daudz pensionāri un ka nebūs pensijas un pensijas vecums ir jāmaina un tā tālāk. Šī saruna ir arī pie mums sākusies pēdējos pāris gados. Vecuma disproporcija atsaucās dažādi. Protams, uz tām zemēm, kurās ir ļoti liels šis dzimstības pieaugums, tur šodien, protams, ir ļoti liels jauniešu skaits. Nu, un baltajā rasē, protams, pieaug vecu cilvēku īpatsvars. Nu, dati liecina, ka 95. Gadā
vecāki par 60 gadiem jau bija 19%, 2002. Gadā 22% vecāki par 60 gadiem, Eiropā 50. Gadā 12%, un 2050. Gadā 40% būs vecāki par 60 gadiem. Tagad pieparunāsim par to, ko varētu saukt par demogrāfiskās pārejas iemesliem. Viens no populārākiem izskaidrojumiem ir saistīts, protams, ar to, ka uz demogrāfiju atsaucas dabas apstākļi, atsaucas arī medicīnas līmeņa uzlabošanās, uz demogrāfisko pārēju atsaucas tas, ka baltie cilvēki ir daudz ko iemācījuši citu rasu pārstāvjiem. Atsaucās uz demogrāfisko pārēju arī tas, ka balto cilvēku tehnoloģiskā palīdzība ir ļoti liela citu rasu pārstāvjiem. Ko secina zinātnieki, analizējot iemeslus? Proti, viņi secina to, ka ir pilnīgi skaidrs, ka apkārtējā vide un klimata izmaiņas neietekmē demogrāfiju. Otrs secinājums, analizējot demogrāfisko pārēju, ir tas, ka galvenais faktors ir iekšējais faktors. Par to raksta arī Sergejs Kapica. Viņš to visu saista ar cilvēku dvēseli, viņš visu to saista ar to, ka cilvēki uz planētas visi, kā teikt, pieder vienai sugai. Jāsaka tā, ka šie skaidrojumi, kādi ir iemesli, daudz ticamāki ir tajos gadījumos, kad tiek runāts par negatīvajiem iemesliem, īpaši attiecībā uz balto rasi. Teiksim, Krievijas iedzīvotāju skaita milzīgo kritumu un demogrāfisko katastrofu, kā viņi paši saka. Viņi skaidro ar to, ka nu jau 20 gadus visu nosaka kriminālās aprindas, visu nosaka kaut kādi spēki, kas faktiski iedarbojas uz sabiedrību ļoti negatīvi, neveicina, kā teikt, bērnu dzemdēšanu un tā tālāk un tam līdzīgi. Nu, acīm redzot, visa šī sarunā tiecas arī uz pārējām bijušajām sociālisma zemēm Austrum Eiropā. Tas, ka valsts neatbalsta, sociālie pabalsti nav, tas, ka nostiprinās sociāla darvinisma princips, ka izdzīvo tikai spēcīgākie, tas nozīmē, ka katram ir jādzīvo, kā viņš prot, un tā tālāk viņš nevar rēķināties ne ar kādu palīdzību. Otrs tāds negatīvs skaidrojums ir saistīts, protams, ar visu to, kas ir saistīts ar, nu, es teiktu, seksuālo kultūru. Feminisms, visa šī seksuālā identitāte, visa šī seksuālās identitātes, genderu tematika, viss tas arī ļoti negatīvi ietekmē dzimstības pieaugumu par balto cilvēku sabiedrībā. Amerikāņi neslēp, ka feminismam ir ļoti, ļoti, ļoti drūmas sekas, jo sievieti domā tikai par karjeru, par izglītību un nevis par ģimeni un nevis par bērniem. Sievietes ir nelaimīgas un Amerikā ir ļoti daudz izglītotu cilvēku, kuriem izglītotu sieviešu, kurām vispār nav ģimenes un bērnu. Baltā rase kļūst ar vienu rupi sakot muļķākā. Un tas atsaucas uz ekonomiku, atsaucas uz daudzām lietām. Šodien nostiprinās viedoklis, ka demogrāfija ir pati svarīgākā. Demogrāfija nosaka visu. Un visu, kā teikt, pārmaiņu avots ir iedzīvotāju skaits, nevis pretējīgs. Tā ir viena no būtiskākām jaunajām atziņām mūsdienu sabiedrībā. Baltās rases īpatsvars uz planētas samazinās, un 2050. Gadā Baltija būs tikai 1/10 daļa no planētas iedzīvotājiem. Nu, skaidrs, ka ņemot vērā iedzīvotāju skaita milzīgo pieaugumu, īpaši uz citu rasu rēķina, kuras dzīvo, nu, tā kā viņas dzīvo, skaidrs, ka procentuāli pieaug nabadzība. Palielinās citu rasu
ietekme uz planētas. Ķīna nevar pabarot visus, viņiem ir vajadzīga zeme, viņiem ir vajadzīga pārtikas produkti. Ķīna pērk zemi, iepērk zemi visos kontinentos ar Āfriku priekšgalā. Un tas viss arī rada pilnīgi jaunu situāciju. Amerikāņi to negrib pieļaut, amerikāņi cenšas izdzīvot ķīniešus no Āfrikas. Un tā tālāk šeit milzīga ir sacensība starp valstīm par prioritāti, kuri par tā saucamajiem spēka poliem uz planētas. Tas viss, principā, ir šodien ļoti labi zināms. Interesanti ir tas, ka, acīm redzot, pasaules valdnieki ir izmainīsies ļoti drīz. Un tā saucamā pasaules elite jau būs sastāvējis ne tikai no baltās rases pārstāvjiem. Runājot par sekām, atsevišķs moments ir migrācijas vitālā nepieciešama. Eiropā un Eiropas Savienībā, Vācijā par šīm lietām jau runā labu laiku. Ir pat konkrēti dati, konkrēti aprēķini, cik mums ir jāievēt katru gadu viesstrādniekus no citiem kontinentiem, principā tātad citu rasu pārstāvjus, lai uzturētu mūsu pensionārus. Nu, Eiropas Savienībā ir arī aprēķināts, ka, lai uzturētu patreizējo dzīves līmeni un apgādātu visus pensionārus Eiropā, ir jāievēt būs noteikti vismaz kārt pusotra miljārda iedzīvotāji no citiem kontinentiem, ja gribēs saglabāt šodienas līmeni. Nu, ir skaidrs, ka veidojas pilnīgi jauna kultūra. Ir cilvēki, kuri viņu nesauc par kultūru. Lieto vārdu postkultūra, ir arī tādi smagāki apzīmējumi, bet nu, ir pilnīgi skaidrs, tas ir pats galvenais, ka tā vairs nebūs tāda kultūra, kāda tā bija aizvadītos 2500 gados. Kas ir ļoti svarīgi un kas jau faktiski notiek tagad? Proti baltās rases, tā saucamā kultūra centrisma izzušana. Nu, baltie cilvēki ir izlutināti, viņi ir pieraduši, ka viņi ir noteicēji, ka viņi ir, kā teikt, galvenie uz planētas, ka visi ir no viņiem mācījušies, ka viņi ir galvenie valdnieki un tā tālāk un tamlīdzīgi. Tas viss ir labi zināms. Balto cilvēku kultūrcentrisma apziņa, protams, šodien ļoti pamatīgi izmainās. Tas ir skaidrs. Tajā pašā laikā, protams, nostiprinās krāsaino rasu apziņa, kultūrcentrisma apziņa. Un šajā ziņā islama pārstāvji jau atklāti raksta un māca savus bērnus, ka mums ir jāpārņem Eiropa, baltie cilvēki nav spējīgi vairs ne uz ko viņiem bērni nedzimst, un ka mēs būsim Eiropas valdnieki, un ka Muhameds ir mūsu licis to darīt. Un šeit saruna ir parasti ļoti, ļoti atklāta par Eiropas un vispār balto pārņemšanu, dzīves pārņemšanu. Kas attiecās uz ķīniešiem, tad arī ķīniešu ambīcijas šajā ziņā principā ir zināmas, taču Ķīnā šīs ambīcijas nepiārē, kā to dara musulmaņi. Ķīna uzvedas daudz rafinētāk, daudz smalkāk, es teiktu tā. Ambīcijas par planētas pārvaldīšanu, par dzeltenās rases lomu uz planētas. Baltās rases stāvoklis ir šodien arī ļoti jau skaidri jau zināms. Proti par baltās rases dzīves loģiku šīs demografiskās pārejas laikmetā. Baltie cilvēki, protams, ļoti labi apzinās, kā ar viņiem ir rupi sakot cauri, un viņi dzīvo atbilstoši attiecīgai loģikai. Nu, baltajiem cilvēkiem šī loģika nav sveša, jo balto cilvēku gēnos ir Romas impērijas sabrikums. Balto cilvēku gēnos ir arī citu impēriju sabrikums, kad jau gadsimtiem faktiski ilgu laiku iepriekš ir zināms, ka agri vai vēlu viss beigsies un sākās tas, ko mēs tradicionāli saucām par dzīrem mēra laika. Patērēšana, dzīves baudīšana, tagadnes kults, neinteresējās nevairs par pagātni, neinteresējās arī par nākotni. Ja tauta un vispār cilvēks pārstāja interesēties par savu pagātni un par nākotni, tas vairs nav cilvēks, tas ir kaut kāds radījums, kas tikai eksistē, lai apmierinātu savus
fizioloģiskās vajadzības. Nu, iracionālisms, pasionāritātes deficīts, alkātība. Runājot par šīm kulturoloģiskajām sekām, es gribu minēt vairākus autorus, kurus es lasu un kuri atstājusi mani ļoti lielu ietekmi. Nu, viens no maniem mīļākajiem autoriem šajā ziņā ir, protams, filozofs Karels Svasjans, kurš raksta savas grāmatas krievu valodā, viņš dzīvo pašlaik Bāzelē. Un viņš raksta skaidri un gaiši, ja jūs atļausiet, es krievu valodā citaišu. Na zapade sevodņa možna nabļudēt osaznamnuju voļu idiotizmujēt. Eto organizovanī haos, voļa samo istreblīņi un tā tālāk. Otrs piemērs, kuru viņš mīna savos tekstos, ir no Lielbritānijas. Kāds angļu zinātnieks publicēja materiālu, ka viņš ir noskaidrojis zina, kā panākt to, ka vīrieši dzemdēs bērnus. Karens Vasjans raksta, ka viņu un viņam līdzīgs normāls cilvēks, es vairāk pārsteidz tas, ka neviens, protams, nopietni nejautā, priekš kam tas ir vajadzīgs. Un sākās milzīga diskusija Anglijā par šo tēmu. Un visi jautā, kad to varēs darīt, vai drīz tas ir iespējams. Sākot ar premjerministru, ar princi un ar arhibīskapu Canterbury's. Visu, kā teikt, visu Anglijas, kā teikt, elite, vēl tikai karalieni tur nebija pieslēgusies šai sarunai. Visi nopietni diskutēja, kad to varētu darīt. Neviens, protams, nejautā, vai vispār, kādai tas ir vajadzīgs. Ir tāds Jacques Attali. Jacques Attali, tas ir francūzis, ļoti 43. Gadā dzīves francūzis. Ļoti ievērojams, gudrs cilvēks, viņš ir Bildenbergas kluba dalībnieks, tātad pasaules, kā teikt, elites dalībnieks. Vienā no intervijām viņam atklāti žurnālisti jautā. Kā jūs domājat, Attali kungs, vai vispār Eiropas valstīs ir kāds vadītājs, kurš saprot, kas notiek pašlaik pasaulē? Un atbilde ir tāda pati kāds jautājums. Viņš saka, nē. Ir vienīgais Luksemburgas premjerministrs, kurš kaut ko saprot. Pārējie, viņš saka, neko nesaprot no šīm lietām. Krievijā ir vēl ir tāda gudra dāma Olga Sedakova. Sedakova raksta, ka Eiropā ir saprātīgi cilvēki, kuri kā uz pēdējo baltās rases cerību raugās uz Krieviju. Jo Krievija bija padomu laikā, protams, pasargāta no visām tām postmodernisma evaņģēlībām. Un Krievija faktiski ir vienīgā cerība, kurā varbūt baltie cilvēki saglabās saprātu. Nu, pēdējais moments, kam es gribu pievērsties, ir tas, ko es saucu par rases dinamikas teoriju. Mums ir civilizācijas teorijas, kultūras teorijas, bet principā mums nav mūsu balto rietumu kultūras mantojumā nav tādu darbu, kuri skaidrotu rases attīstību, rases rašanos, rases tālāko dzīvi un rases bojai. Mums ir nepieciešama tāda jauna, kā teikt, jauna mācība, jauna teorija par rases attīstību. Nu, tas man būtu viss. Paldies!